Neatkarības karalaika korespondences. Tās ir Madonas notpētniecības un mākslas muzeja darbiniekiem uzticētās karalaika vēstules, kas pārrakstītas un pārtapušas lasījumos, nodotas Latvijas muzeja biedrības gada balvai, kur nominācijā muzeja inovācijas projekts gūšas simpātiju balvu. Karalaika korespondence bija apskatāma izstādē par brīvības cīņām, jeb neatkarības karu, un tas, ko mūsu muzeja speciālisti izdarīja kopā ar mākslinieci, visas vēstules tika pārrakstītas datorrakstā, tika ieskenētas visas tātad šīs skaistās pastkartes, kādas viņas izskatījās, un ik viens varēja iziet cauri šai sarakstei, izlasīt, kā tad viņiem veicās vai kādi bija šie pārpratumi. Un sākumā, lai vieglāk saprast, mēs pat esam uztaisījuši šo tādu schēmu, kuri tad bija šie galvenie varoņi, kuri viens otram rakstīja un pēc tam arī aprecējās. Un tie paralēli vēl cilvēki, kas arī viens otram varbūt sūtīja tās vēstules. Līdztekus tam sadarbībā ar vēsturnieku Induli Zvirgzdiņu, režisori Daci Ādamsonu un jauniešiem tapuši vēstuļu lasījumi stāstot par šo laiku no 1919. Līdz 1922. Gadam. Jebkuram apmeklētājam devām tādu nelielu ieskatu, kā sarakstījās, kāda bija šī te valoda, atstājot tiešām visu tā laika valodu pirms 100 gadiem. Un uzsverot to, ka nu, nav tas laiks, kas ir mūsdienās, kad mēs saņemam izziņu sekundes laikā, bet tur bija šis pārāvums 3 mēneši un dāma gaida un nevar saņemt šo te atbildi un jau ir izdomājusi, ka kungs laikam vairāk nevēlas rakstīt. Nu, tāds īsts kara laika romāns. Un tas viss ir mūsu krājumā nonācis, un ar to mēs gribējām dalīties ar visu pārējo muzeju sabiedrību. Sākumā izlasīju vienu vēstuli, otru. Nebija viegli lasīt, bet izlasīju un tad parakstīju datorā. Nu, tur parādās cilvēks tāds, kāds viņš ir. Tā karošana tur ir mazāk pat jāsaka. Pirmajā vēstulē stāv uz Daugavas krasta pret ienaidnieku, tas ir pret bermantiešiem. Bet tur tās cilvēciskās attiecības. Kā uztver vēsturnieki, ļoti svarīgi saglabāt šādas liecības, kas vēsta par karu pirms 100 gadiem, stāstot ne tikai no politiskās un militārās puses, bet arī no civiliedzīvotāju skatu punkta. Katrs cilvēks raksta mazliet savādāk. Kas interesanti, viņi bieži vēstuli nobeidz ar dzeju. Jā. Un dzeju, kur acīm redzot ir galvā, nevis viņš sameklē to datorā vai grāmatā, jo tur kara laukā, es nesaku ierakumos, bet kaut kur kara laukā viņam diez vai tā dzejas grāmata bija līdz. Viņa bija galvā. Līdztekus tam sarakstē neapšaubām tiek ieskicēti arī Latvijas vēsturē nozīmīgi notikumi un fakti. Latvijas armija 20. Gada vasarā atradās tagadējā Krievijas teritorijā. Ja? Viņi bija iegājuši tālāk, kā pēc tam robežu nosprauda pēc miera līguma. Ja? Un tur ir vērtējums par to, kā dzīvo Krievijā cilvēki. Viņi dzīvo citādākā pie mums. Viņi labību bļauj citādāk un svētkus svin citādāk mazlietiņu un tā. Tas arī parādās. Nē, tie kara notikumi maz. Tik daudz, cik izstāsta, kā 4. Valmieras pulks bermontiešus no Zemgales, no Kurzemes, no Salaspils līdz kaut kur līdz Bārtai aizdzina, pareizāk sakot, sekoja atkāpjošamies Vermonta spēkiem. Jāpiebilst, ka gada balva ir vienīgais apbalvojums nozarē, un tās mēķis ir sekmēt ilgtspējīgu un kvalitatīvu muzeju nozares attīstību Latvijā. Šogad balvai bija pieteikti 72 muzeju projekti, kas ir lielākais pieteikumu skaits visu šo gadu garumā. Ar katru gadu konkurence palielinās, jo acīm uzdod katram muzejam ir vēlme parādīt, ko viņi ir darījuši. Mūsu kategorijā uzvarēja Imanta Ziedoņa muzejs ar savu izstādi. Bet mēs dabūjām šo te simpātiju balvu no ilgadējas sadarbības partnera žurnāla Ilustrētā pasaules vēsture, kuriem šī ideja, jau izlasot pieteikumu, bija tik ļoti iepatikusies, likusies tik ļoti vērtīga, ka par to ir jārunā, par to ir jāpastāsta plašākai sabiedrībai. Par īpašo izstādi paldies sakāms Dainai Zvejsalniecei, kura šo vēstuļu kaudzīti kopā ar citiem vērtīgiem materiāliem nodeva muzeja rīcībā. Kā uzsver Zane Grīnvalde, muzejs ir pateicīgs cilvēkiem, kuri savas vecās lietas pirms mešanas ugunskurā vai atkritumu konteinerā atnes parādīt speciālistiem, jo nereti starp neinteresantām lietām tiek atrastas vērtīgas pērles. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.